Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Kristus ir augšām cēlies, patiesi augšām cēlies. Labvakar, mīļie radio Marija Latvija klausītāji, pulkstens ir 8:00 vakarā, un tas nozīmē, ka ir pienācis laiks raidījumam meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi. Atgādinu, ka šī raidījuma laikā jūs varat zvanīt uz studiju, lai uzdotu savus jautājumus priesterim Valdim. Tālruņa numurs studijā ir 67969131. Kā arī jūs varat sūtīt savus jautājumus īziņas veidā uz numuru 266-77-272. Tātad vēlreiz sūtīt jautājumus ar īziņu uz numuru 266-77-272. Vai arī rakstiet savu jautājumu e-pastā uz adresi studija@rml.lv. Tā kā pagaidām gaidām vēl jūsu jautājumus, tad lai skan dziesma. Paldies Tēvs, kā meklēji ceļu uz manu dvēseli. Paldies, kā neatraidīji nekad. Paldies Tēvs, kā atradi mani pamestu grūtsirdī. Dzīvi ar prieku pildīji, paldies! Vēlos tevi slāvētēs, katrā mirklī, ko man dāvājis tu. Vēlos tevi pielūt, kungs, ar katru vārdu, kas pārlūpā manā. Māci man par to cīt, galīgi brīnišķīgs esi tu, jo es vēlos dziedāt mūžīgi. Paldies, ka acis man atvērī, redzēt tevis radīto pasauli, redzēt, cik varens un lielisks esi tu, Dievs. Paldies par spēku, ko dāvāji, mieru, ko pārpārēm izlēji. Paldies, ka devi ne tā, kā pasaulē dod. Vēlos tevi slāvētēs, katrā mirklī, ko man dāvājis tu. Vēlos tevi pielūt, kungs, ar katru vārdu, kas pārlūpā manā. Māci man par to cīn, bezgalīgi brīnišķīgs esi tu, jo es vēlos dziedāt tev mūžīgi. Paldies par vārdu, ko atklāji, lūkšanu, ko uzklausīji. Dāvanā Marko Hamberi, paldies! Paldies Tēvs par debesi, kuras Tu man pienesi,
turi sev klāt, līdz mēs svaigā tiksimies. Vēlos tevi slāvēt, katrā mirklī, ko man dāvājis tu. Vēlos tevi pielūkums ar katru vārdu, kas pārlūpā manā. Māci man par to cīt bezgalīgi, brīnišķīgs esi tu, jo es vēlos dziedāt tev mūžīgi. Vēlos tevi slāvēt, katrā mirklī, ko man dāvājis tu. Vēlos tevi pielūkums ar katru vārdu, kas pārlūpā manā. Māci man par to cīt bezgalīgi, brīnišķīgs esi tu, jo es vēlos dziedāt tev mūžīgi. Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Priestere Valdi, prieks jūs atkal dzirdēt ēterā, un tad nu mums šobrīd nekādi jautājumi no klausītājiem vēl nav ienākuši, varbūt jūs varat kaut ko mums pastāstīt. Tas ir labi, es īstenībā gribēju vēl precizēt, pagājušo reizi bija jautājums par ekskatedra, ko tas nozīmē. Burtiski tas nozīmē, ka mācība pavests māca no sēdekļa, un tas ekskatedra ir saistīts arī ar pāvesta nemaldīgumu un šo dogmātu par pāvesta nemaldīgumu apstiprināja vai, kā saka, definēja ar konstitūciju Pastor Eternus 1870. Gadā, tas ir pirmais Vatikāna koncils, kad tika definēts, ka pāvests, ja viņš izsakās baznīcas mācības un morāles lietās, tad tas ir nemaldīgs. Un pildot savu, kā visu ticīgo gana un mācītāja pienākumus ar savu visaugstāko apustulisko varu, lemj mācības un morāles lietās, kas saista visu baznīcu. Un es pagājušo reizi teicu, kad es biju domājis, ka morāles lietās pāvests nav izteicies ekskatedra, bet ir teologi, kuri min, ka svētais Jānis Pāvils II izteicās par dzīvības atņemšanas jautājumu par abortu, kad aborta izdarīšana, neskatoties ne uz kādiem apstākļiem, enciklikā Evangelium Vitae Jānis Pāvils II definē kā ļaunumu, kā morāli ļaunu. Tas ir, kas ir saistīts ar mācību ekskatedra, bet vēl ir divi dogmāti. Īstenībā viens no dogmātiem par vissvētākās jaunavas Marijas bezvainīgo ieņemšanu bija jau pirms šī dogmāta ekskatedra. Šis dogmāts tika pasludināts un otrais dogmāts, kas tika pasludināts ekskatedrā tādā spēkā, tas ir par vissvētākās jaunavas Marijas uzņemšanu debesīs.
Un kādreiz bija tā, teiksim, pats Akvīns Toms neticēja bezvainīgās jaunos Marijas bezvainīgajai ieņemšanai. Viņš bija kļūdā, dzīvoja ar kļūdainu uzskatu, bet vēl viņš nebija saistīts ar šo dogmātu. Bet, ja pāvests to pasludina, tā ticības patiesību, tad katram katolim, katrs cilvēks ir saistīts, viņam ir pienākums tam ticēt. Lai gan bieži vien mums cilvēciski var likties grūti pieņemt kaut kādas patiesības, mēs sakām, tas nav iespējams reāli, bet pasaulē notiek arī tādi brīnumi, kuri pārsniedz kaut kādus fizikas likumus. Un viens no tādiem mums ir brīnums, teiksim, eukaristiskais brīnums Lančāno, kur hostija svētajā misē pārvēršas par miesu, par patiesu miesu, un vīns pārvēršas par asinīm. Un 70. gados pat tādi neatkarīgi pētnieki, mediķi to pētīja, un trīs no tiem mediķiem tūlīt pēc šī brīnuma pārbaudīšanas, kas apstiprināja tā faktu, ka tas nav iespējams saskaņā ar kaut kādiem medicīnas vai citiem likumiem, atgriezās. Vienkārši viņi atgriezās pie ticības. Un tas ir īsumā arī laikam viss par dogmātu ex cathedra, kurš saistās ar to, ka pāvests ir nemaldīgs. Bet tur ir arī vēl četri tādi nosacījumi, kad šo nemaldīgumu, tas piemīt pāvestam, kad viņš ir ievēlēts par Romas bīskapu, tas, ka tā dotā mācība, kuras lietā viņš izsakās, viņa ir pabeigta, definitīvi viņa ir, kā saka, definētā. Un šai mācībai ir jāizceļas, jāiznāk no Dieva atklāsmes, tas ir jābūt saistībā arī ar svētajiem rakstiem, un šai nemaldīgu mācībai, nu, viņai ir jāsaistās vai no ar ticību, vai ar morāli. Citos jautājumos pavests nevar izteikties ex cathedra vai nemaldīgi. Kaut kādā tur, nezinu, astroloģijā, fizikā, ķīmijā, tur viņam nav tiesības tā izteikties. Bet, kas attiecās uz ticību un morāli, tas ir saista visu baznīcu, katru ticīgo. Nu, un tagad mēs varam gaidīt nākamos jautājumus. Labi, tad lai skan dziesma Tavs vaigs jau mirds. Tavs vaigs jau mirds. Uz mani, kungs, manā dvēsele, zinu un līksmo, mani mazgaitu un pacēli. Manā dvēsele, zinu un līksmo, kad kritīs kalns, bijis brūks, mans pamats tu, tas nesajūks. Jo tava roka mani tur. Manā dvēsele zinu un līksmo, kad kritīs kalns, bijis brūks, mans pamats tu, tas nesajūks. Jo tava roka mani tur. Manā dvēsele zinu un līksmo, tavs vaigs jau mirds. Uz mani, kungs, manā dvēsele zinu un līksmo, mazgāji tu un pacēli. Manā dvēsele zinu un līksmo, kad kritu izkalts, izbrūks, mans pamats tu, tas nesajūks, jo tava roka mani
tu, tas nesajums, jo tavā rokā mani nur. Mana vēzele zinu līdzmo, prieks un miers ir tevi rast. Mana dvēsele zinu līksmo, piedots man un cerēt spēks. Mana dvēsele zinu līksmo, kad kritīs kauts, bijis grūts. Mans pamats tu, tas nesajūks, jo tava kad kritīs kauts, bijis grūts. Mans pamats tu, tas nesajūts, jo tavā rokā mani tur. Mana dvēsele zinu līksmo, mana dvēsele zinu līksmo. Mana dvēsele zinu līksmo. Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Esam atpakaļ ēterā un mums ir arī viens zvans no klausītāja. Lūdzu. Nu, Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Nu, es gribētu priecīt un paprasīt, kā man ir, man 82. Gads ir, un kā man ar piekdienām ir ar to gaļas ēšanu vispār, kā tur ir, vai es negrēkoju kādreiz, vai sagrēkoju, kā tur ir, vai vienalga var brīvi uzstīt. Var mierīgi, ja veselība neļauj, mierīgi var negavēt, un gavēns, taču kanoniskās tiesības, tur jāprasa kanoniķiem precīzi, tur ir arī pateikts, no kur līdz kurām dzīves gadām ir jāgavē, bet 80 pāri mierīgi, ja veselība neļauj un nav tāda vēlēšanās, nebūs grēka jebkurā gadījumā. Grēku nepelnīšu, vai ne? Nē. Nu, tādā kaut es vēl gribēju pie reizi paprasīt, a kā tas tagad primēram ir mīsies, nu, dievkalpojam ir par Radio Marija. Un tā pati uzvesti tā kā baznīcā, kad stāv, kā kājās jāstāv, kad sēž, kad tā kā uz ceļiem, tā pat tā kā jādara vismājās, arī tā pat tāda pat kārtība, vai ne? Nu, es par to es nemācījuši pateikt, es domāju, ka tas ir pavisam cits, ko darīt cilvēkam, ja viņš brauc mašīnā pie stūras. Nu, tad jā, bet es mājā esmu. Tad mierīgi, kā sirds liek to darīt, jā, var pieņemt, arī ķermens var pieņemt attiecīgu formu, stāvokli. Jā, labi. Nu, paldies par labvakaru. Nu, lūdzu, paldies par jautājumu. Paldies par jūsu jautājumu. Mums ir arī ienācis jautājums īziņas veidā, un es to nolasīšu. Mateja evaņģēlija 25. Nodaļā, 5. Pantā par Jūdu ir rakstīts, ka viņš pakārās. Bet apustuļu darbos 1. Nodaļas 18. Pantā raksta, ka Jūda iegūstot tīrumu par netaisnības augu, uz vaiga bija nokritis, vidū pārsprādzis un visas viņa iekšas izgāzušās bija. Tātad pēc Lūkas attēlojuma apustuļa darbos, kā var paskaidrot šo pretrunu, ar to, kas Mateja evaņģēlijā rakstīts? Nē, īstenībā turpat nav jābūt obligāti pretrunai. Tur var būt, ka
viens no autoriem, teiksim, raksta savādāk, viņš redz, nu, pakārās, nu, varbūt arī, ka tas zars lūz pēc tam, vai jau tas striķis plīs, kurā bija pakārās, varēja nokrist un arī tāds scenārijs der, jo ir tā filma, Mel Gibsona filma, tieši tādā veidā arī tika attēlots Krists ciešanās, tādī Krists pasie ciešanās bija attēlots tas Jūdas gals. Bet īstenībā, nu, var tam arī pievērsties kaut kā šim jautājumam tuvāk viņu kaut kā papētīt, bet es domāju, tas nav mūsu pestīšanai pats svarīgākais. Es pieļauju tādu iespēju, kad pēc tam nokrit, vai kaut vai karājoties, kaut vai kokā, nu, viņš varēja nokrist pēc tam. Jā, paldies par atbildi. Nākošais jautājums no klausītāja ir šāds. Ja kristietis strādā veikalā svētdienā, jo viņam ieliek maiņu, vai tas ir grēks un labāk meklēt citu darbu? Vai grēks drīzāk ir veikala priekšniekam un cilvēkiem, kuri iepērk svētdienās, tā radot pieprasījumu? Nu, jā, īstenībā mēs dzīvojam tādā laikā, ka svētdien godādi Dievu, tas vairs nav svarīgi. Jā. Svētdienā ir cits Dievs, kas ir mamona, kad jāstrāda, bet ir tādi neatliekamie darbi, teiksim, cilvēki brauc. Sabiedriskais transports, tāpat brauc uz ātrām palīdzībām, tāpat jāstrādā, ugundzēsējiem tāpat jādežurē, policijai tāpat jāstrādā. Jā, un ir dažādās valstīs, lielie marketi ir cieta, un ir kaut kādi tikai mazi, varbūt, pirmās nepieciešamības preces, kuras var dabūt, teiksim, aptiekas jau arī, mēs nevaram pateikt, ja ir kaut kāds stāvoklis, nu pagaidīsim tur 2-3 dienas, varbūt aiziešu aizparīt parīt un nopirkšu sev nepieciešamās zāles vai nu sauc ātros. Grūti ir. Protams, ka ideālākais variants ir svētdienā nestrādāt, veltīt to, nu var veltīt laika ģimenē, var veltīt laika Dievam, var veltīt laika atpūtai. Bet, nu tie maiņas darbi, nu tāpat tās viņi ir un grūti kādu cilvēku apsūdzēt, ka viņš ir vainīgs, ka viņam ir grēks, ja viņam iekrīt maiņa. Sliktāk ir tad, ja cilvēks pats izvēlētos tieši tādī dienā, tā vietā, lai iet atdot godu Dievam, izvēlētos, teiksim, papildus kaut kā dienākumu. Bet tur nevajadzētu pārāk sev šaustīt par to, kad ir pienākums svētdienās strādāt, nav. Es pat esmu vēl dzirdējis tādu salīdzinājumu, ka ja svētdienā dari kaut ko tādu, ko tu ikdienā nedari, nu, piemēram, ikdienā tu visu laiku strādā pie datora, bet svētdienā tu aizie paskaldīt malku, tad tas it kā nav grēks, tāpēc, ka, nu, tad tā kā nedari to ikdienā. Dažreiz ir tā, redz, svētdienā nelīst lietus un rudens laikā, lai cilvēkiem ir iespējams novākt ražu, jo, teiksim, sestdiena līst un ir laika prognozes saka, pirmdiena arī līst un tad arī svētdiena strādā, tiek cilvēks dispensēts. Ir arī pirmās nepieciešamības darba, nu kaut kādi tuvākie pienākumi mājās, nu ir nepieciešami plīst rūbā, ūdens tek, nu nevaram gaidīt, ja ir lietas, kuras jāizdara nekavējoties, tāpat to malciņu paši sagatavot vai kā. Cilvēks ir, nu, viņam ir jābūt brīvam, viņam ir jājūt tās lietas. Nedrīkstam būt tādi tikai burta kalpi, ja, bet arī nevaram dot pārāk vaļ. Tas ir tāds, kā saka, kristīgu tikumu vai evaņģeliskais tikums, kas ir gudrība, mērenība. Ja, ar tādām lietām mums vajadzētu arī izturēties pret šiem pienākumiem vai lietām. Tāpat ar svētdienās mēs taču ēst uztaisam, trauks nomazgājam, galda notīram, novācam, kaut kādu mājas soli maz tāpatās. Darbs būtu grēks, ja tā ir atkal papildus kaut kāda piepelnīšanās. Paldies. Paldies par atbildi. Tad mums ir vēl viens tāds jautājums ienācies. Kā nonākt līdz grēku nožēlai, gribai laboties?
Nu, tenī pašā jautājumā jau ir ietvērta atbilde – griba. Kā cilvēkam gribēt? Gribēt var tikai pats, ja viņš sevi šo gribu pamodina, laboties, nožēlot. Nu, tas arī tas ir gribas akts. Dažreiz cilvēki viņu uztraucās, grēksūdzes, ka varbūt nepilnīgi nožēlo, viņiem nelīst asaras par tiem grēkiem, tur nepārdzīvo, sirds nesāp. Tas nekas, tas ir jūtas, bet cilvēks, ja grib laboties, es nožēloju to, ko es esmu izdarījis, es cenšos tūlīt ar pēc iespējas ātrāk ar Dievu izlīgt, neatkārtot kaut ko, vai arī laboties, nu, sākt strādāt, pildīt kaut kādas pienākumus, beigt slaistīties, tas viss ir gribas akts. Kā gribēt laboties, pašam visu to darīt. Jā, tieši tā. Paldies. Es domāju, ka tagad mēs varam doties sakal nelielā muzikālā pauzē. Ir gan arī vēl jautājumi iesūtīti, bet tos tad atbildēsim pēc pauzes. Un pārējiem klausītājiem tad, tiešām aicinu jūs sūtīt savus jautājumus īziņas veidā uz 266-77-272. Varat arī zvanīt un uzdot jautājumu ēterā priesterim Valdim vai arī sūtīt savu jautājumu e-pastā uz studija@rml.lv. Bet tagad, lai skan dziesma! Jēzu, lai tavas domas mani apgaismo. Jēzu, lai tavs vārds mani ir vada. Lai Jēzus, pūs mīlēt.
Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Un tā esam atpakaļ studijā, un jautājumi mūsu klausītājiem ir. Tātad jautājums. Vai kāds ar ticību ir pārcēlis koku, licis pārstādīties pārcēlis kalnu, licis pārstādīties citur augošam kokam? Tas ir noteikti no evaņģēlija, kur Jēzus saka, ja mums būtu ticība kā sinepju graudiņš. Un es atceros, kādreiz studiju laikā mēs arī pie tā tūkojumu tur sēdējām, un tur nav kad pārcelies. Tur ir tie darbības vārdi bija tā pasīvā formā, ka viņš kaut kad tiks pārcelts, tiks pārstādīts, vai arī kalns tiks pārcelts. Nu, es domāju, tas ir ilgākā laika periodā, bet reāli fakts nav. To arī mēs varam uztvert kā metafori, ja, kad, ja es saku, ticību lielas lietas var darīt, ar ticību notiek brīnumi, mēs dažreiz izveseļošanās vai kādas citas lietas nevaram izskaidrot kā savādāk, kā tikai kā dievi iejaukšanos. Ticība ir laba lieta, bet mums viņa nav bieži vien jāuztver burtiski, kad, nu, ja es tagad ticēšu un padomāšu, tad es izdarīšu kaut ko. Tā tās lietas nedarbojas, mēs nevaram Dievu izmantot savās kaut kādās manifestācijās, savās vajadzībās, gribēt sev parādīt vai savu ticību, vai uzšķietamu savu varu vai spējas, kaut kādas pārdabiskās. Ticība nav tam domāta, ticība ir domāta, lai... Kas ir galvenais, lai mēs pildītu šodienas evaņģēlija kaut vai to lielāko Jēzus bausli un nokļūt līdz pestīšanai? Jā, paldies. Jautājums. Kā kristīgā baznīca raugās uz homeopātiju? Nu, tā nav nopietna zinātne homeopātija. Tā vairāk ir... Es pēc personīgi to uzskatu vairāk par tādu manipulāciju. Ka tas ir kaut kas īpaši. Ja ir tikai dabīgās vielas, tad tas ir, tā var būt kaut kāda cita kā dabīga medicīna, bet ar tām ūdens, to vibrācijas, tās kratīšanas, tās reizes, es domāju, tas ir kaut kāds šarlatānisms. Labi, paldies. Jautājums no klausītāja. Vai katoļticīgie savus mirušos piederīgos drīkst kremēt? Drīkst kremēt, bet tur ir ar nosacījumu. Man pašam ir bijuši bēres ar urnām, kad cilvēki dažādi apstākļu dēļ vai nu ir spiesti kremēt, nu jā, visdrīzāk spiesti kremēt vai nu grib kremēt. Kremējot, priesteris var atteikt bēres, cilvēkam, kurš pasakot, es tagad savu to, kā dubinieku, to nelaiķi esmu kremējis, lai parādītu, ka nav tāda augšām celšanās. Ar tādu nostāju pret baznīcu, pret teiksim, ticības noslēpumu, kā mirušo augšām celšanos. Ja ir tāda nostāja, tad es, vai jebkurš priesteris var pateikt, nu, tad tādu cilvēku mēs nevaram glabāt, jā. Bet kremēt var, ir dažādi praktiski apstākļi, kas ļauj to darīt, ir valstīs, kurās nav tādas tradīcijas kā ierakšanas zemē, vietas pietrūkst vai nav neviens, kas tev kapiņu varētu kopt, vai liek tādos kopējos kapos pēc tam urnu. Ja tas nav pret ticību, tad cilvēki ir spiesti, tad viņiem, ja tas ir labāks, kaut vai ekonomiskā, finansiālā ziņā labāks risinājums, tad tas nav nekas pret. Paldies par jūsu atbildi. Šobrīd mums vairāk jautājumi nav vēl ienākuši, tāpēc aicinu klausītāji droši zvani uz studiju uz numuru 67969
131 un uzdot savu jautājumu šeit ēterā vai sūti to īziņas veidā uz 266-77-272 vai arī raksti e-pastu uz studija@rml.lv. Bet mēs šobrīd atkal dodamies muzikālajā pauzē. Un lai skan dziesma, kas es būtu bez tevis. Kas es būtu bez tevis, kas būtu mana dzīve? Kas būtu mani sapņi kurs, cik augstu tie spētu celties? Kas būtu mana mīlestība un cik augstu tā celtos pēc gātā ilgotos? Kas būtu mans prieks, cik ilgi pastāvēt? Vēlos cerēt, pat ja cerība zūdā. Kas ļauj sapņot bez galības un mūžības sapņus baltus? Tā būs mana mīlestība un tik augstu tā celsies pēc tevis ilgosies. Es izvēlos forgive us you
us walk in love, for we are one. We are one in the Father's love. We are every tribe and every tongue. We are found in the risen sun. We are bound to. Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Muzikālās pauzes laikā mums bija arī viens klausītājs zvans par autoritātēm baznīcā. Es nevarēšu visu atkārtot, gluži, ko klausītāja teica, bet tā galvenā doma ir, vai lais var būt autoritāte, jo ir situācijas, kur lais varbūt tās ir godīgāks un svētāks savā izpausmē nekā priesteris. Un klausītāja aicināja visus lūgt svēto garu, jo tikai caur to mēs varam būt svētīti, un lai Dievs mūs visus svētī. Tad jautājums, vai lais var būt autoritāte? Vai lais var būt autoritāte? Kāpēc gan nē? Jā, bet tas ir kādā ziņā, viņš var būt tajā autoritāte. Var būt autoritāte politikā, var būt autoritāte kaut kādā, kaut vai skolotājs var būt autoritāte, kāds izglītots cilvēks vai labs, svēts cilvēks. Var būt autoritāte, kas attiecās uz to, kurā viņš ir, teiksim, jomā autoritāte, kur viņš ir speciālists.
es domāju, svētuma ziņā autoritāti ņemt piemēru arī jā, pat nu, kaut vai garīgie cilvēki var ņemt piemēru no kāda laja, kurš ir dzīvo svētu dzīvi, protams, kā lūkšana, darbs, pienākumi, nav problēma tādā ziņā. Tas ir, vai lais var būt autoritāte. Viņš var būt kā piemērs. Autoritāte ir kaut kas tāds, kuram, ar kuru cilvēki rēķinās, kam seko tādā ziņā autoritāte, ar kuru lēmumu viedokli visi rēķinās. Vai lais var būt tādā ziņā autoritāte? Nu arī var būt. Paldies. Vai ir kaut kāds precīzāks? Nu, precīzāk es nemācies. Tad ir jālūdz klausītāji vēlreiz varbūt uzzvanīt un tad pašai ēterā uzdot jautājumu. Nu, skaidrs. Jā. Tad ir iesūtīts īziņas veidā vēl viens jautājums mums par šo Covid situāciju. Ja pret Covid potēs vai to testēšanā izmanto abortēto bērnu audus, tad kā tās var būt morāli pieņemamas? Ar sliktiem līdzekļiem nevar sasniegt labu rezultātu mērķi. Nekādā gadījumā, protams, ir cilvēki, kuri saka, jā, bet man tur veselība svarīga, bet ar kādiem līdzekļiem. Nu, šeit no baznīcas viedokļu, īstenībā no kristīgās mācības viedokļu, no tāds, teiksim, saucamās vakcīnas, viņas ir nepieņemams, viņas nevar būt morāls, nevar būt morāls instruments, kurās tiek izmantot citu cilvēku dzīvību. Tas ir, es iznīcinu vai piedalos vai pieļauju kaut vai citu cilvēku dzīvības iznīcināšanu, lai man būtu kaut kāds labums. Nekādā gadījumā. Tas ir nemorāls. Un, ja mēs vispār runājam par šo situāciju, tad es domāju, neviena no tām vakcīnām viņa nebūs, nu, pieņemama, nebūs laba. Tā mums ir zvans. Radio Marija. Runājiet. Jā, droši uzdodiet jautājumu. Vienu mirdzīti. Lai top slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Es gribēju priesterim uzdot jautājumu. Es mūžu nodzīvoju, bet tāda vēl nav dzirdēts. Kāpēc Dieva svētos rakstos ir vārdos ir noņems E.S. burts? Viņš nav noņems, bet nosaucas ne E.S., bet E.S. Jautājumu īsti nesapratu, varbūt kaut kur ir kāda rakstības atšķirība, jo valoda arī mainās. Priester Valde, mēs jūs kaut kā nedzirdam? Ar mani viss ir? Nē, es tā. Jūs nedzirdējat mani? Jā, es jautājumu nesapratu īsti. Vai top slavēts Jēzus Kristus? Mūžīgi mūžos slavēts. Priestere kungs, pasakiet lūdzu, es visu mūžu jau nodzīvoju, bet es nekad nav dzirdējusi, ka vārdam baznīcas grāmatās un baznīcas dievkalpojumos saka ne šodien, bet šodien. Vai nu, daudz es burtu noņem tā zīmīte. Žēlastība nav žēlastība, bet žēlastība. Nu, tās varētu būt kaut kādas drukas kļūdes. Es tam es īsti nepievērstu uzmanību, ja mēs to domu saprotam, kas tajos vārdos ir ietvērts. Priestere kungs, bija kaut kojuma priestere, arī to nosauc. Es jau ilgu laiku es sekoju šitam vārdiem, šitam burtam, tikai eš burtam. Vīno sākuma ž burtam noņēns. Es saprotu, valoda, kā saka, valoda arī mainās. Valoda mainās un ir arhaiskā valoda un viņa kaut kā arī evoluoja valoda.
Jo mēs arī neizmantojam daudzus vārdus, kas ir bijuši agrāk. Un tāpat tās arī reģionos var vārdi atšķirties. Mm-hmm. Tā kā ļoti mierīgi. Nozīmē mēs vārdam sapratām. Priestere kungs, vēl man viens jautājums. Es jau vecs cilvēks, pensionārs. Bet, kam mēs dalam pie altara savēt dievu maizīti, viņi saņem svētību no priestera. Bet tie, kā invalīdi, sēž mājās tikai lūkšanu un saņem par kalpotājs skaita. Bet kāpēc nevar priesteris? Es nesapratu, ko priesteris nevar. Nu, es jau, man tā liekas, ka skaidri pat. Nu, es saku, dievkalpojumā. Nu, svētajā misē ir cilvēki, kuri iet pie komunijas, viņi saņem komuniju. Ir cilvēki, kuri iet pēc svētības. Tie cilvēsiņi, kas baznīcā, viņi saņem svētību no priesterā. Bet tie, kas mājā sēž, veci cilvēki, tie tikai lūkšanu saņem no kalpotājiem. Kāpēc nevarēja domāju, būt ja priesteris? Es domāju tā, tur mierīgi, par to nav mums tādā ziņā jāsatraucās. Tie cilvēki, kuri nevar aiziet uz baznīcu, kuri būtu gultā. Es jau 20 gadu nevaru aiziet uz baznīcu. Visu nu, bet tad es domāju, jūs tāpat svētību saņemat vairāk nekā tie cilvēki, kuri ir tikai pie pēc svētības, kur nedzīvo, nezinu, dievu žēlastības stāvoklī. Jūs saņemat vairāk svētību, ja jūs pat noklausaties svēto misu par rādio vai televīziju, jūs saņemat tāpat tās svētību. Un Dievs vēl jau vairāk jūs var svētīt, neskatoties uz to, vai jūs esat misē vai neesat misē. Un ja jūs gribat pieņemt svētos sakramentus, droši zvaniet priesterim, un priesteris noteikti viņš jums neatteiks, un viņš pie jums ar sakramentiem aizbrauks. Paldies, to es daru. Nu, bet es saņemu tikai to, es saku, ka priešteris svētību dot tiem cilvēkiem, kas pieņem svētību, a tie, kas mājā sēž, tikai lūkšanu. Nu, lūkšana arī var būt, bet lai priešteris būtu to skaitītu lūkšanu, ne jau darbinieks. Priesteris īstenībā viņam ir katram pravestam pienākums ir par saviem cilvēkiem, par sevi uzticētiem ļaudīm nosvinēt nedēļā vienu svēto misu. Un es domāju, ka līdz ar to arī jūs saņemat svētību. Kristus mirst katrā svētajā misē un viņš mirst par jums un par mums un jūs saņemat, es domāju, tāpatās. Un jebkurā gadījumā, ja jums ir nepieciešams sakraments, zvaniet priesterim, to nevar izdarīt nekāds kalpotājs, tieksim, ja ir vajadzīgs slimnieks sakraments, ja ir vajadzīgs grēksūds, to nevar izdarīt neviens cits, kā tikai priesteris. Ja priesteris man atnāk, bet, nu, es gribēju vienreiz klausos, nu, man skaita lūkšanu, nu, to lūkšanu, es zinu pati noskaitīt varu. Tādas tiecības tas, kas skaita, tā baznīca to lūkšanu, to es arī varu noskaitīt, jo jau es tik gadus, kam ir pastāv Marija Latvija, es jau 6 gadi skaitu to lūkšanu. Paldies, Lielkārt. Skaidrs, bet svarīgākais ir sakraments, ko jūs saņemat. Jūs saņemat Kristus miesa sakramentā. Tas ir kaut kas vairāk nekā lūkšana. Jā, paldies, atvainojiet. Paldies par jūsu jautājumu, paldies. Paldies. Ir ienācis vēl jautājums vai varbūt viedoklis vairāk, tā kā pār arī par šo vakcīnu, par ko mēs iepriekš diskutējām. Tātad Vatikāna viedoklis par vakcīnu ir tāds, ka vakcīnās izmantotie abortētie bērni ir abortēti jau 60. 70. Gados un bez nodoma izmantot vakcīnās. Tāpēc vakcīnas ir morāli pieņemamas, to teica Vatikāna rādio. Šim viedoklim es vienkārši nepiekrītu. Es nepiekrītu šim viedoklim un neskatoties uz laiku, kad cilvēkam, ja kurš ir, teiksim, aizgājis mūžībā,
mums ir pienākums arī pret šo cilvēku miesu ķermeni izturēties ar cieņu un viņu apglabāt. Tāds ir ticīgā pienākums apglabāt. Nu, vairāk, nu, es nezinu, teiksim, runāt par šo situāciju un par tām pašām vakcīnām, tur vajadzētu kādu atsevišķu raidījumu. Jā. Es varētu pateikt daudz vairāk, bet es domāju, mums šoreiz pietiks ar tiem jautājumiem, mums jau nāk laiks, laika mums jau ir iztecējis. Tā kā gaidīsim jautājumus uz nākamo piekdienu. Paldies, priesteri Valdi, par to, ka piedalījāties šai raidījumā, kā atbildējāt uz mūsu klausītāju jautājumiem. Paldies, klausītāji, par jūsu jautājumiem, un jā, gaidīsim tos atkal uz nākošo piekdienu, kad atkal tiksimies kopā šeit ēterā 8:00 vakarā. Ar jums šovakar kopā biju es, brīvprātīgā Rita Šteinberga. Jā, un priesteris Valdis. Lai svētīgs visiem šis vakars. Ar Dievu! Ar Dievu! Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piekdienās 8:00 vakarā.